Cilvēki saka, ka balsojuši par Trumpu tādēļ, ka viņš sola uzlabot ekonomiku, mazināt inflāciju, migrāciju, ka šeit ir ļoti liels jautājums. Daudziem nepatika arī Kamalas abortu politika. Cilvēki ļoti dažādi to ir pamatojuši. Arī tā ļoti vispārīgi sakot, ka Trumps atgriezīs Ameriku atpakaļ pie sevis un tā atkal būs liela. Bet jāteic, ka noteikti nostrādāja arī šie šovi, šīs priekšvēlēšanu aģitācijas kampaņas. Mēs paši arī bijām redzējām, ka tās ir milzīgas izrādes ar daudziem runātājiem, ar mūziku, ar suvenīriem, ar gaismām, ar to, kā sagaida Trumpu. Un viņa uzrunas parasti ir ļoti, ļoti vienkāršas. Piezemētas, tur nav nekādu lielu frāžu, pat savā ziņā pārāk vienkāršas iespējams un brīžiem pat tādas varbūt pat neloģiskas, bet tās acīm redzot cilvēkus aizķer un viņi izvēlas sajūt Trumpu kā savējo. Un mēs varētu paskatīties, ko daži mums Trumpa atbalstītāji teica, kas viņiem ir paticis un kādēļ viņi ir izraudzījušies Trumpu. The election is the more important in the world. Šīs vēlēšanas būtībā ir svarīgākās pasaulē. Trumps ir liels, liels uzvarētājs. Man liekas, ka bija slikti tas, ko Kamala Harris teica par abortiem. Un šajā valstī uzvarētāji būs ekonomika. Cilvēki balso ar kabatu un nauda ikvienās vēlēšanās ir karaliene. Es ceru, ka visi sadosies rokās un pieņems pārmaiņas. Kas notiks? Es jūtos labi. Dažu pēdējo gadu laikā esmu ļoti sarūktināts ar Demokrātu partiju. Jā, tālūk, Trumpa atbalstītāji, bet kādus argumentus zaudējumam min demokrātu vēlētāji? Demokrāti saka tā, ka, protams, ir tādas divas daļas. No vienas puses viņi pārmet Trumpa atbalstītājiem, ka viņi ir egoisti, nav izglītoti, domā tikai par sevi, ne par citiem cilvēkiem, nedomā par pasauli, domā tikai tā uz iekšu vērsti, tikai par savām pašmāju problēmām un savu tuvāko slieksni. Bet tajā pašā laikā arī viņi kritizē demokrātus, sakot, ka iespējams kampaņa bija tomēr vīzdegunīga, ka neaizskāra vienkāršos cilvēkus attālināt. Un šeit atkal jāmin, mēs bijām arī Kamalas Harris kampaņā, šeit pat citu vietā, kur es tagad atrodos, un tā bija nu, tāda intelektuāla, inteliģentāka, mazāk šova, mierīgāka, netika agresīva, un varbūt arī pietrūka mazliet tādas uguns, tādas kaisles, ko mēs sajutām, diemžēl, Trumpa kampaņās, kas bija enerģētiski, nu gluži citāds, bet pastīsimies, ko mums sacīja cilvēki, kuri ir nu, zaudējuši un kā viņi pamatot to, kādēļ ir šāds iznākums. Iespējams, ka tā vienkārši ir ignorance un fokusēšanās tikai uz personiskajām izjūtām tā vietā, lai ņemtu vērā arī citu cilvēku vajadzības. Es domāju, ka cilvēki balsoja ar saviem naudas makiem. Mēs bijām domājuši, ka sociālās problēmas būs aktuālākas, bet cilvēkiem ir apnikusi inflācija un līdzīgi procesi bija vērojami arī Eiropā. Prezidents gan te maz ko var ietekmēt, bet cilvēki balso par to, kas viņus uztrauc visvairāk. Tāda vēlētāja viedoklīna, bet noslēdzot pavisam īsi šodien mediju ziņās, kas ir lasāms, ko varam gaidīt tālāk, kāds ir vērtējums. Jāni, tiešām pavisam īsi vara. Atgūst varu Trumps, tas ir būtiski tas, ko mēs nolasām virsrakstos, ko nozīmē šī vara, gan iekšpolitiski, gan ārpolitikā, tas ir liels jautājums. Medija, protams, analizē to, kas ir solīts, gan ekonomikā, gan ārpolitikā. Mēs zinām arī šo satraucošo frāzi izbeigt karu 24 stundu laikā Ukrainā, ko tas nozīmē, ir ļoti, ļoti daudz jautājumu. Šobrīd fakta konstatācija, bet tuvākajās dienās skatāmies, kādu prezidentu, tad Amerika būs izraudzījusies, kas nākamos 4 gadus būs šajā ēkā aiz manis. Kolēģi!